Labrīt, labdien, labvakar! Beidzot ir pienācis laiks jaunam video, un šodien es braukšu uz Latviju. Man lidmašīna ir bez maz vai 4:00. Tagad pulkstens ir 6:30 no rīta, un es esmu pamodies pirms stundas, es vienkārši vairāk nevaru pagulēt. Un to, ka es būšu Latvijā, zin principā tikai viens cilvēks, tāpēc es visiem saviem draugiem centīšos uztaisīt pārsteigumu, jo viņi vispār negaid, ka es būšu. Es jau visiem sen saku, ka es braukšu uz Latviju, tikai neviens nezinās kad. Bet tā diena beidzot ir pienākusi. Jau kādu laiku es lidostā, man drīz jābūt lidmašīnā. Nu kā drīz pēc 1,5 stundas. Es gredžu principā esmu lidmašīnā. Es nosēdēju lidostā, man liekas kādas 3 stundas īstenībā. Nu ko, un pirmā vieta Latvijā, kur es gribu aizbraukt, ir pie Omes. Es nesenē ar viņu sazvanījos, un viņai nav ne mazākās nojausmas, ka es esmu Latvijā. Viņa domā, ka es jau projām esmu īrijā, un tāpēc es viņai uztaisīšu pārsteigumu. Es negribu savas Omes reakciju filmēt, jo tas reāli būtu tā diezgan nērti ar saviem draugiem. Jā, bet nu, ar Omi nē, ģimene palīga ģimene, tāpēc es jums vienkārši pastāstīšu, kas notika nākamajā dienā. Jau ir nākamā diena, cik nu diena, pulkstens ir 8:30 no rīta. Es aizgāju gulēt 3:00 naktī, un es pamodos 7:00. Nu, un tagad es izdomāju, man bija doma 12:00 braukt uz Rīgu, bet tagad es braukšu uz 9:00. Bet vakar es nāku, un suņi sāk riet ritīgi, vai ne? Es viņus pasaucu, viņi man uzreiz atpazina pēc balss. Un pēc tam attaisās mājas durvis, un Ome vienkārši iznāk ar bisi ārā. Es tāds brauju, nešauju, te tavs mazdēls. Un jau vienkārši nebija vārdu, tā kā pārsteigums man bija izdevies. Tagad es sāku mērot ceļu uz Rīgu. Bet vienīgais, kas man šausmīgi nepatīk, man joprojām kreisā auss ir pilnībā aizkritus, tā kā es ar kreiso auss reāli nedzirdu vienkārši. Es jau esmu Rīgā Ziepniekkalnā, cik sen es neesmu šinī pietrā gaidījis 27. trolejbusu. Ar nekas pa lielam nav mainījies, vienīgais robotu rūpnīcas vietā tur būvē tagad kaut kādu noliktu vai kaut tam līdzīgi. Nezinu, man liekas, tur rimīti taisa. Nu, māsa bija ļoti priecīga man satikt, man pēc 2 minūtēm autobusu, un es tāds izskrien ārā un saprotu, ka man nav jākas, es aizmirs jāku mājās, bet nāksies vien iztikt, tagad es braukšu pie Dāvja. Viņš nezin, ka es būšu, neviens nezin, ka es būšu, pēc tam es domāju pjāņģi un vienkārši redzēs, kā viss aizvadīs, bet tagad es braukšu pie draugiem un viņam arī reakcijas var filmēt. Es zinu. Atdod naudu. Čau. Negaidīji? Nē. Jā. Čau, kā svieši, ko dari? Tu vari iznākt ārā, te pie tavas mājas cena lauda ciplinēties, kuģīt nosēdies. Paldies. Viņš bija gaidījis ciplinēties. Mašīnā bagāžniekā pussprādzes guļ ciplinēties. Tu viņu var pamatīt. Ko tu te dari? Nepiedē pensionārus. Braucam pie Dāvida. Pārģērbies, braucam pie... Es teiko, esmu pamodies! Pulkstens ir 4, come on. Nav pulkstens 4. Es nezinu, cik pulkstens, bet... Tu joprojām laikam rāda Sīrijas laiks. Ko tu te dari? Nezinu, Ko tas man aizties? Kruč, pārģērbies. Paņem telefonu, nāc ārā. Tev ir maz laika. Uz bagāžu nekādu cipu. Pie Dāvida. Neviens nezin, ka es esmu Latvijā. Man bagāži nekā ciplinēties, tu viņā koku varēs pabakstīt. Profits. Paga, man ir tāds brainfucks. Davai ātri, ģērbi. Paga, man ir tāds brainfucks. Ģērbi. Man tā apisi. Ko? Un vecādien tevīm to cirdstrēk paķers, ka tu bļāvi. Gruč, man nesnāca vairāk draugus dabūt, tāpēc es... Mēs visu kesītī. Es kesītī kādu gadu neesmu bijis. Vakar neko nefilmēju vairāk, tāpēc, ka nu, es gribēju šo video, tā kā, kur es vienkārši pārsteidzu savus draugus, bet vairāk nevienu nevarēju dabūt rokās tā, lai es viņiem nezvanītu un nerakstītu.
Bet jau ir, man liekas, trešā diena, kad es esmu tev, man joprojām kreisa ausas ir cietas, tiku aptiekā 10 eiro iztērē, man nācās nopirkt kur kādas pilienas un vēl kur kādas tabletes. Ja neplīdzēs, man jāiet slimnīca, jo man jau sāka apnikt reāli, beis jārā vienkārši. Pulkstens ir bez 15.3 un Dāvids beidzot ir pamodies. Es, principā, visu dienu esmu mājās nosēdējis un vienkārši tā besīja, vienkārši izšķiest laiku, bet neko citu darīt. Dāvids ir pamodies. Sanāk, ka es ar viņu varēšu satikties, nezinu, pēc kādas stundas varbūt. Sanāc tā, ka es esmu bīgi pātrāgens kalnā, Dāvids tā būs tikai pēc puses stundas, bet viņam nav ne mazākās nojausmas, ka es tā esmu. Viņš vienkārši domā, ka viņš tagad satiksies ar Andžeju, bet nē. Nu, teorētiski viņam jau vajadzētu būt te. Tā, viņa jau tāds piebraucis, es slēpjos aiz sienas, lai nebūtu tā, ka man visi cilvēki jāfilmā. Veci! Kas tev? Dude! Dude! Gaidī? Gaidī? Edvirst! Labi! Es zināju, ka viņam būs vislabākā reakcija. Nē, bet... Es vienkārši... Labi! Un tā kā tavs šoks tagad ir pārgājis, kā tu tagad jūties? Viss ir ļoti labi, viss ir kārtībā. Pārsteigums izdevās? Nē, es redzēju šo cilvēku 7,5 mēnešu, būtu pat vairāk. Pēdējo reizi pirms vasaras redzēju, viss ir afigēnijā. Šoks ir pārgājis, protams, drebēt vairs nedrebēt, bet viss ir kārtībā. Jā, tas bija vienkārši episki, es redzu viņu. Un viņam vienkārši mūte vaļā, tāpat kā visiem reakcija ir, gan omei, gan mammai, gan visiem vienkārši mūte vaļā un nezinu, ko pateikt. Pēc tam skatos, ka viņam rokas strīc, nabadziņam, man kājas strīc vai neskapēc. Mēs izdomājam, ka mēs varam pazvanīt Rihardam. Nu, tā kā viņš pazvanīs un būs pārsteigums. Halo? Jau, kur tu esi? Kas ir? Dāvids. Dāvids, ar kur tu vēl esi? A kur tu esi šobrīd? Agīt, ir pagūt gaidīt. Tā, ka nezvanīs mūžību. Tas vienkārši šis labākais, ka šiem varēja notikt. Mēs uzzinājām, ka Rihards stāv pie sevi bankomāta, mēs tagad ejam pie viņa. Viņiem nav ne mazākās nojausmas, ka es esmu Latvijā. Un es šito esmu teicis par katru cilvēku, ar kuru es satiekos. Kas ir par cenu? Nē, tas nav patiesa. Labākās zinu, ka tā var pakties īsti Jelmans motoru. Pagaļāju aptaustīt. Jelmans motors, tas ir īsti. Redzi šito cilvēku, ka vēl to Tā arī tas video ir beidzies. Tas arī bija viss, ko es tur Latvijā biju uzfilmējis. Es biju domājis vairākas video uzfilmēt, bet vienkārši nesanāca. Bet laikus tur pavadīja ļoti labi un pārsteigumi, manuprāt, bija izdevušies. Un ja kas tas video ir filmēts vairāk kā pirms mēneša, tāpēc jūs droši varat man neprasīt, lai es aizbraucu uz kaut kādu salads grīvu, jo es vairāk neesmu Latvijā. Paldies, ka noskatījies video, neaizmirst nospēst laiku, ja tev patika. Un tiksimies nākamajā video, kas visticamāk atkal būs pēc kādiem diviem mēnešiem. Piedodiet.